Nē, es runāšu ar jums, bet paralēli es vēl visu strīmošu. Nacionālā teātra lielajā zālē bāle vēsā gaisma neizdziest arī tad, kad sāks izrāde Ričards nekā personīga. Aktieris Arturs Krūskops ar skatītājiem sarunājas. Visi viens otru redz un drīkst arī filmēt un fotografēt. Sajūta gluži tāda pati kā šķirstot sociālo tīklu bildītes, kur tu vari izlasīt, ka esi deģenerāts un kuram šai pasaulē nav vietas. Man ļoti bija svarīgi attēlot kaut kādu šodienas laikmetu tieši jā, kombinācija esošo agresiju, kas bieži vien notiek arī sociālā vidē. Un tas, protams, nokaitina vienu brīdi. Es viņus aktīvi lietoju, bet pats arī baigi aktīvi nepiedalos. Jo tad, ja es kaut kā veidā piedalos, tad esmu iekļauts jau kļūst par upuri vai agresoru kaut kādā ziņā. Tad ļoti aktuāli runāt par vardarbību starp mums, vardarbību ģimenē vai šī klusā vardarbība, kas notiek starp mums. Tā ir viena tēma. Otra ir šī sociālās vides vardarbība pret mākslinieku. Tu izskaties pēc bomža? Tāpēc ļauj minēšu. Kaut kāds mākslinieks? Pirmo emociju uzmundrinājumu pirms izrādes jau varēs saņemt Nacionālā teātra greznajās telpās. Tur ar vēsturiskajiem tēliem sarunāsies mūsdienu mākslinieka Kristiāna Brektes provokatīvie izstādes darbi. Man negaršoja griķi. Vecāki mani pieveda pie tiem atlātiem, kas tur to Nacionālo teātri. Mani vecāki teica, ja tu neēdīsi griķus, tad tu nebūsi tik stiprs, tad tas darbs ir neesi lohs. No, vairāk domāt par to, ka no, varbūt es nekačājos, bet es vairāk kačājos no savai smadzeņu. Attiecībās vardarbība reizēm ir ļoti nemanāma, līdz brīdīm, kamēr kāds par to sāk runāt. Bieži paši savā starpā ar dzīves pārdarījumiem netiekot galā. Un izrādēs sievietes un vīrieši savstarpējā spēja vienam ar otru manipulēt ir kā paraugstunda attiecību kultūrā. Es jau tev cik reiz teicu, ka tā tava slimā apsēstība ar... Šis ir Ričarda stāsts. Pēdējā laikā mēs esam pieraduši, ka sievietes runā un Džeki ielien aliņā un klusē, un tad varbūt kaut ko beigās pasaka. Te tas vīrietis mēģina pateikt, varbūt, kā viņš to redz no savu skatu punktu. Ir jābūt sarkanam robežam. Nu, tā kā nevar atļauties visu. Nu, parādiet man to, kurš mierīgi un harmoniski dzīvo, un kurš ir ideāls, kurš nebarās, kurš neaizvaino, kurš nemanipulē, kurš neprovocē. Es domāju, ka tur ir, nu, apzināti jau mēs neliekam kaut kādu vienu konkrētu situāciju, varbūt liekam. Uz skatuves objektīvās patiesības nebūs. Bet kur paliek objektīvā patiesība? Vai sabiedrībai? Un skatītājiem būs jāiesaistās, kaut tikai domās. Mūsu uzdevums sakot līdzi tam pārim, un vai gadījumā mēs sevi nepamanam kaut kādās situācijās, sadzīves problēmās. It kā no niecīga strīda, jautājums vai nevar tas pāraukt par ļoti toksiskām attiecībām, un kurš ir vainīgs un kurš nav vainīgs. Ričards nekā personīga, radošā komanda ir dramaturgs Arturs Dīces, režisors Elmārs Senkovs, scenogrāfs Reinis Suhānovs, komponists Edgars Mākens, gaismu mākslinieks Oskars Pauliņš un kostīmu mākslinieks Berta Vilipsone. Pirmizrāde 16. martā. Ilze Strenga, Andris Priedītis, Latvijas televīzija.